Jelgavas stacijas stāsts aizsākās pirms vairākā 150 gadiem. Nu, precīzi tas ir 1868. Gada novembris, kad tika atklāta vilciena satiksme starp Rīgu un Jelgavu. Bija arī mēģinājumi vēl ātrāk uzbūvēt uz šejien dzelzceļu, pat vēl pirms 10 gadus vēl pirms tam, bet nu, viņi nerealizējās, toties 1868. Gadā tas tiešām tika izdarīts. Un faktiski tas bija tāds ļoti nozīmīgs dzelzceļš, jo viņš savienoja toreiz divu Krievijas guberņu, nu, toreiz Latvija atradās Krievijas sastāvā, šo te guberņu galvenās pilsētas – Rīgu un Jelgavu. Tad ir runa par Vidzemes guberņu un Kurzemes guberņu. Dzelzceļa satiksme varbūt pārāk intensīva pirmajos gados nebija, bet nevar arī sūdzēties, gan kravas, gan pasažieru pa sliedēm brauca, vagonos brauca. Un nu, varbūt arī tā bija domāts, ka Jelgava būs galvastacija. Tas gan nebija pārāk ilgi, jo 1873. Gadā šis te Rīgas Jelgavas dzelzceļš tika pagarināts tālāk Lietuvas teritorijā līdz pat Mažeiciem. Bet jau toreiz uzbūvējot un atklājot Rīgas Jelgavas dzelzceļu, šeit parādījās grandioza ēka. Runā, ka pēc arhitekta Otto Dīces projekta, un tas pagaidām nav apstiprināts, šī te ēka kļuva par vienu no tādām zīmīgākajām un redzamākajām Jelgavā. Un, kā redzams, faktiski viņa arī ir līdz mūsdienām nodzīvojis. Te gan jāpiebilst, ka Pirmajā pasaules karā viņa pilnībā tika nu, nemitis nopostīta, bet izdedzināta. Un Otrajā pasaules karā arī gan izdedzināta, gan arī daļa sienas bija pazudušas. Tāpēc tas, ko mēs redzam aiz muguras, pēc apjoma līdzinās tajā ēkai, kas bija pašos pirmsākumos, bet nu, tomēr faktiski gandrīz vai tā ir cita ēka un interjers, protams, arī ir pamatīgi nomainījies. Bet turpinot stāstu par Jelgavas staciju, tas bija tikai sākums, jo vēl pirms Pirmā pasaules kara, tātad faktiski pašā 20. Gadsimta sākumā tika nolemts būvēt dzelzceļu no Maskavas uz Ventspili. Nu, faktiski viņi pat nolēma vēl 19. Gadsimta beigās. 20. Gadsimta sākumā šie te būvdarbi jau bija tik tālu pavirzījušies, ka daļa šī te dzelzceļa bija atklāta, bet cauri Jelgavai līnija vēl negāja. Nu, tur varēja arī savādākā ceļā uz Ventspili aizbraukt mazliet. Galvenais bija jāuzbūvē no Tukuma līdz Ventspilī, tas pēdējais gabaliņš, tas tika izdarīts 1901. Gadā. Bet 1904. Gadā tika atklāts šīs te Maskavas Ventspils līnijas iecirknes caur Jelgavu no Krustpils līdz Jelgavai un tālāk no Jelgavas uz Tukumu. Un tajā mirklī jau Jelgava kļuva par ļoti nozīmīgu mezgla staciju, jo faktiski sanāca tā, ka vilcieni varēja kursēt 4 dažādos virzienos. Tātad gan uz Rīgu, gan uz Krustpili un tālāk uz Maskavu, gan uz Mažeiķiem, gan arī, protams, uz Ventspili. Pirmā pasaules kara gados, kad tika uzbūvēta Šauļu Jelgavas dzelzceļa līnija, tad šeit vēl klāt nāca piektais virziens. Un tādā ziņā var uzskatīt, ka Jelgavas stacija mums pat ir rekordisti, kur vilcieni kursē 5 dažādos virzienos. Bet precizitātes labad jāsaka, ka Jelgavā toreiz jau bija divas stacijas. Vienbrīd pat viņas dēvēja, ka šo saucot pa Jelgavas pirmo staciju un tālāk aiz Lielupes tilte bija Jelgavas otrā stacija. Tur arī notika tas sadalījums uz Krustpili, tad vairāk labi un uz Rīgu taisni. Ja? Bet nu, mūsdienās Jelgavas otrā stacija faktiski ir izudusi no dzelzceļa kartēm, jo tur atrodas dažādas dzelzceļa palīgas saimniecības, bet vilciens arī pietur, bet tā pieturvieta saucās Cukurfabrika. Pēc inerces, protams, jo cukurfabrikas tur vairs nav, bet pieturvieta joprojām ir. Savukārt Jelgavas pirmā stacija, kā redzams, saucās vienkārši Jelgava.
Ar ko vēl ir zīmīga Jelgava? Jelgava ir zīmīga ar saviem patriotiem, dzelzceļa patriotiem, tāpēc arī Jelgava ir faktiski pirmā vieta, kur tika izveidots dzelzceļa muzejs, tobrīd vēl sabiedriskā kārtā 1982. Gadā, un viņš arī daļēji kalpoja par jaunā Latvijas dzelzceļa vēstures muzeju, nu, teiksim, ekspozīcijas pamatu. Arī šobrīd Jelgavā joprojām ir dzelzceļa muzejs, kurā ir apskatāma ekspozīcija tieši par Jelgavu un par tiem dzelzceļiem, kas vairāk vai mazāk ir saistīti ar Jelgavas teritoriālo dzelzceļa nodaļu, kādreiz arī eksistēja. Arī šobrīd Jelgava, kā mēs dzirdam, te blakus mums viens vilciens aizbrauc šķiet Lietuvas virzienā, ir ļoti darbīga stacija, un gan kravas vilcieni te cauri dienakti kursē faktiski visos virzienos, un arī pasažieru vilcieni šobrīd redzams, ka aiziet kārtējais elektrovilciens uz Rīgu, jo 1972. Gadā tika elektrificēta Rīgas Jelgavas dzelzceļa līnija, un tādējādi šeit arī ir stacija un galapunkts daudziem elektrovilcieniem.